Labdien, mani sauc Kārlis Ruks. Esmu Zemnieku saimniecības Jaunkalniņa īpašnieks un Zemnieku saimniecības vecdzilākšu agronoms. Atskaites pats pamats, jā, tas ir gan valsts augu aizsardzības dienestam, gan lauka atbalsta dienestam atskaites, jā, tas ir pamats. Ka visi jārēķina līdzi ir izmaksas, jārēķina līdzi ir cik ko es kurā vietā izmantot līdz ar to. Jo tie dati ir vairāk, jo vieglāk ir analizēt. Sezonas laikā skatos, jā, kad ir lielāks sausums, tad tas nozīmē, ka augu aizsardzības līdzekļi nestrādās tā kā vajag, mēslošanas līdzekļi nestrādās tā kā vajag, skatos pēc izmaksām. Skaidrs, ka ir kaut kāds slieksnis sasniegts, kad vienkārši tālāk vairs nebūs jēgas. Ieguldījums neatnesīs atpakaļ, peļņu neatnesīs, un tad vienkārši uzreiz pēc tā skatās līdzi. Teiksim tā, nav tikai atskaitēm, ir arī datu analīzei un efektīvākai saimniekošanai. Protams, liels darbs es varu ieplānot. Es zinu, ka man tur lauks būs jānokais ar attiecīgo mēslojumu vai jānosmicina ar attiecīgo kaut ko. Es vismaz reizi nedēļā cenšos apbraukāt visus laukus. Tas ir it kā pa maz, vajadzētu biežāk. Es cenšos, cik sanāk, apbraukāju visus laukus un uz laukiem skatos, kas ir nepieciešams. Piemēram, es varētu teikt, vai visiem laukiem tad uzdosim kaut kādu fungicīdu un viss būs kārtībā. Bet tikpat labi tam laukam, ja nevajag, ar tam laukam vajag divreiz lielāku devu vai kaut kā tam līdzīgi. Līdz ar to ir jābūt tai integrētajai domāšanai, kad jābrauc, jāskatās. Tāpēc es saku, es varu saplānot liels darbs, ka tas būs jādara, bet kur un kad un kurā momentā tas būs jādara, to es skatos pēc tā, kas notiek uz lauka. Nē, prognozēt es tiešām vairs neņemos, jo pēdējos 2 gadus prognozējām zelta kalnus, nesanāca nekas. Pašā sākumā man bija pierakstu klade, nestrādā. Tad tālāk man bija Excels. Nestrādā, bet jau ir bišķīt labāk. Tad es izmantoju Agro IT programmu. Tagad būs pirmie soļi, pirmā sezona būs ar e-agronomu. Skatīsimies, kā būs. Jā, man paziņas daļa lieto e-agronomu. Par pašu e-agronomu es dzirdēju pirms kaut kādiem 2 gadiem, ja nemaldos, kad tas viss sākās. Es skatījos, interesanta programma varētu būt. Bet, tā kā biju paņēmis to testa versiju, sapratu, ka tas tā kā vēl nav priekš manis. Man patīk rēķināt līdzi visas izmaksas. Jārēķina līdzi. Lauksaimniecība, tas ir dzīves stils, jā, viss kārtībā, bet tas ir arī bizness. Tur bez rēķināšanas līdzi nevar. Līdz ar to strādāt ar 10 Excel failiem, kladēm un tā tālāk, man tas neliekās efektīvi. Protams, visefektīvākais ir programma. Kāpēc izvēlējos šobrīd agronomu? Man paziņa, ļoti labs agronoms ieteica programmu, jo teica, ka tas ir ļoti labi. Es tā domāju, manējā šī bijuša programma arī mani apmierina. Protams, tur kaut kādas ir lietas, kas man neapmierina. Pamēģinās. Tā pamēģināju, nav nemaz tik slikti. Ir forši. Jā, tagad ir, kas man ļoti patīk jau pašā sākumā. Programma ir savienot kopā ar lauku atbalsta dienestu. Es varu vienkārši no lauka atbalsta dienas visus savus iesnieguma laukus eksportēt uz programmu. Man ir precīzi lauku numuri, precīzas platības, kas ir deklarētas lauka atbalsta dienestā. Viss parādās kartē. Tas man ļoti patīk. Tā ir ritīgākā lieta. Ļoti elementāri, jā, es ielieku šo te savu iesniegumu e-agronomā, man parādās visi lauki. Es vienkārši sarakstu lauku nosaukumus, man jau parādās, kādas kultūras man ir bijušas pagājušajā gadā un kultūra augi un kāds man būs nākamgad, sākam plānošanu, un tad jau viss tas ir forši. Jā, bija šī problēma no sākuma ar to failu eksportēšanu, bet tā bija mana datora problēma. Kādā gadījumā ļoti intuitīvi, teiksim tā programma liekas, jo viss ir saprotams, viss ir uzrakstīts, viss, kas jādara. Arī tie video tutoriāļi sākumā, tas arī varbūt kādam būtu noderīgs, es gan neskatījos, bija sliktais. Parasti vienmēr lietošanas instrukciju jau izmanto tad, kad ir kaut kas satačkarēts. Tā kā es arī pieturos pie šī paša principa. Tā kā ļoti, ļoti elementāri. Vismaz man tā liekas, ka ir elementāri un savienots kopā ar lauku atbalsta dienestu un ērti. Pagaidām, jā, kas man liekas, finanšu analīze tā trūkst, bet cik es saprotu, tas jau tiks novērsts.
Un tad es varēšu arī visu aprēķināt bez Excel tabulām, bez nekā. Vienkārši tad jau būs jau super. Par tām augsnes daļām, par tām es pagaidām vēl nemāku spriest, jo tur es vēl neesmu savādījis vēl datus iekšā par mēslošanas plāniem un tam līdzīgām lietām. Tā problēma, ko es gribētu atrisināt ar agronomu nākotnē, tas, ka visa informācija pieejama vienu vietu, uz vienas platformas. Tā ir vienkārši aplikācija. Aplikācijā ievadu attiecīgos datus, attiecīgi izdarīt to darbu. Ja arī būs darbinieks, tad es darbiniekam nododu komandas, uz kuru lauku, cik daudz kas ir jādara. To visu izdara aplikācijā. Es ceru, ka tas būs tas, ko es varēšu risināt ar agronomu.